Re! Viss ēters ir te! Nopietnas aviācijas negadījums lidostā Rīga Air Baltic lidmašīna, kas atgriezās Rīgā no Stokholmas, sliktas redzamības dēļ nobrauca no ceļa. Tas noticis starp manevrēšanas ceļu un skrējceļu, tā informē lidostā. Cietušo nav, bet lidostas darbs lielāko dienas daļu bija paralizēts. Šādi incidenti gadās ārkārtīgi reti un tādēļ notikušo vēl izmeklēs, stāsta Vitāna Strate. Air Baltic 102 vai skrējceļš ir bloķēts? Jā, un mums nepieciešama palīdzība. Sapratu. Īsti pirms pusdienas laika Air Baltic lidaparāts, kas Rīgā ieradās no Stokholmas, sliktas redzamības un snikšanas dēļ noslīdējis no ceļa posmā starp manevrēšanas ceļu un skrējceļu. Notikuma vietā strādāja vairākas glābēju automašīnas un vairākas neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes. Ar šādiem video un fotomateriāliem internetā dalās vairāki lidmašīnas pasažieri. Lidostā stāsta, ka skrējceļi visu laiku tiekot tīrīti, bet putenis bijis tāds, ka nekādas redzamības. Protams, incidents ir pietiekami nopietns un šādi negadījumi notiek ļoti reti. Pēc nosēšanās lidmašīna noslīdēja no skrējceļa. Lidmašīnā bija 44 pasažieri, neviens nav cietis. Par visiem pasažieriem esam parūpējušies un viņi ir nogādāti terminālī. Konkrētajā gadījumā par laimi pasažieriem un lidaparāta komandai viss beidzies labi, bet pamatīgas galvas sāpes incidents sagādājas daudzu citu lidaparātu pasažieriem un kapteņiem. Lūk plašāks fragments no sižeta sākuma atskaņotā gaisa satiksmes dispečera sarunas ar lidostas Rīga ugunsdzēsēju brigādi, kā arī incidentā iekļuvušās Air Baltic lidmašīnas pilotu. Audio ierakstā dzirdam arī dispečera sarunu ar Ryanair lidmašīnas pilotu, kurš gatavojās pats. Celties. Mēs esam pie lidmašīnas. Viņi ir mēģinājuši tikt uz manevrēšanas ceļa. Ryanair 3296, ieturiet distanci. Pašlaik skrējceļš ir bloķēts, un es ar jums sazināšos. Vai jūs vēlaties, lai paziņojam par kavēšanos? Es domāju, ka tas būs pāris stundas. Jūs varat palikt, kur esat, vai arī doties atpakaļ pie iekāpšanas vārtiem. Tās būs pāris stundas? Jā, tās būs pāris stundas, jo lidmašīna noskrējas no skrējceļa. Lidmašīna noskrējas no skrējceļa. Skaidrs. Incidenta dēļ plānus nācies mainīt ap 700 lidostas Rīga pasažieru. Precīzus notikušā apstākļus vēl skaidros izmeklēšanā, lidaparāts pašlaik nogādāts angārā tālākas inspekcijas veikšanai. Vitāna Strativo-Žepickis, Latvijas televīzija.